Latvija ir pirmajā vietā vērtējot pēc iekšzemes koprodukta atbalstā Ukrainai, un Latvija ir valsts, kura pati pirmā pieņem sarežģītus lēmumus Ukrainas atbalstam. Tā šodien tiekoties ar Saeimas priekšsēdētāju Edvardu Smiltēnu uzsvēra Ukrainas parlamenta vadītājs Ruslans Stefančuks. Stefančuks Latvijā ieradies pirmo reizi un šodien apmeklēja Saeimas namu. Viņš izteica pateicību par parlamentu un Latvijas iedzīvotāju sniegto atbalstu. 56% Latvijas iedzīvotāji regulāri atbalsta Ukrainu. Saeimas priekšsēdētājs solīja, ka Ukraina vienmēr var paļauties uz Latvijas atbalstu. Mēs no savas puses, Saeima, valdība, darīsim visu, lai šo atbalstu stiprinātu un katrā solī arī palīdzētu Ukrainai virzīties straujāk uz priekšu. Ja takož hoču podjakovati usim. Es vēlos pateikties visiem, kuri atbalsta Ukrainas iestāšanos Eiropas Savienībā. Es zinu, ka jūs ļoti aktīvi strādājat, lai Ukrainai tiktu piešķirts kandidātu valsts status. Ukraina nekad jūs nepievils. Ukraina uzvarēs šo karu kopā ar jums. Ukraina būs parādā Latvijai un citiem partneriem par šo milzīgo ieguldījumu, lai Ukraina varētu šo karu uzvarēt. Ukrainas parlamenta priekšsēdētājs šodien tikās arī ar valsts prezidentu Edgaru Rinkeviču. Plānots, ka viņš apmeklēs arī dziesmu un deju svētku noslēgumu koncertu. Savukārt rīt plāno tikšanās ar Baltijas un Polijas parlamenta priekšsēdētājiem.